Andra Kiviča rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Mūsu atbalsta Latvijas kredītņēmēji palīdzības programma. Tas ir sociāli atbildīgs uzņēmums, kuru specifikācija ir darbs ar kredītu apvienošanu jeb darbs ar esošo kredītu līgumiem. Aicinu ikvienu apmeklēt lkpp.lv un pievienot savus esošos līgumus, lai samazinātu esošo procentu pārmaksu, ikmēnešu maksājumu un termiņu. Nevelc garumā, jo kreditori aprēķina procentus pa dienām. Ņem vērā, pat ja tev ir tikai viens kredīts, arī tad tu vari gūt būtisku ietaupījumu. Piedāvājums iespējas darbības veicējiem. Un šodien pie mums ciemos ir dziedātais mūzijas teksts, mūzikas autors Mīks Dukurs. Sveicināts! Sveiks. Šā vecīt. Nopiem, ka ne 100 gadu, bet 200 vismaz. Klaunu versim pie ragiem. Šeit no būšķīgs pirienes runājam par taisno pa īstom. Arī bija diezgan liels pārsteigums, kas ieeja internetā un dzīve bez mēlnraksta. Un Mīks Dukurs cīnās ar alkoholismu jau otro reizi. Un es domāju, paga, kur tad Mīks tā baigi kods? Tiksim tā, apmēram zinu to čaļus Latvijā, kas dzer, kurš ņem no skatuvēm nost, ja, un viens vadu šo rēdījumu savā tādā garā, ja. Bet es nebiju pamanījis, ja, ka tu, jo tomēr, ja cilvēks dzer, viņš sāk, nu tā, ritīgi sūdīgāk izskatīties, kā tad tu īsti, nu, dzēri tā, kad to var saukt, kā tu saki, par alkoholismu, par cīņu ar alkoholismu. Par kuru laiku tu paspēji? Nē, tas pafejs saucamais man bija parādījies, un es tajā savā, cik man tagad divi gadījā pandēmijā, es tā kā atkal pievērsošu šai nodarbēji, vienkārši es garu laiku, un bija īsti apstākļi Toskānu un Chianti Classico, un tur viss forši bija. Mm. Es biju tajā laikā 6-7 gadus jau tā kā vispār nodzīvojis klīnā tādā. Un tad mēs aizbraucām kāds jubilejā un ceļojumā. Kad tas bija? Tas bija jau otrais vilnis kaut kad. 20. gads, 21. gads. Jā, varētu būt, jā. Respektīvi, no 15. rupi reiķinot, no 15. līdz 21. gadam, tu vispār bija tīrs, klīnā, nedzēri vispār neko 6 gadus. Bet ne tāpēc, kad es domāju, ka man ir problēma, bet es vienkārši tā kā beidzu. Bet man bija īstenībā, jo tas bija laiks, kad bija reperi un visi, un klubi, pats zin, kādi klubi dzīve. Jā, kā ap trijos nebūt forši puikas, ka jūs 4 sākt, un ko tu dari līdz 4, nu loģiski. Jā. Nē, zin kā? Piemēram, man ar to dzeršu, nu visi domā, ka viņš baigās dzērēt, bet īstenībā tā nav. Man ir tā, man piemēram vīkendā ar konču, piekdienu, sestdienu, man patīk pēc koncertiem, es kaifoju pēc koncertiem iedzert alu stipro retāk. Protams, arī kaut ko mazliet svētdien, nu citreiz arī pirmdien, zin kā. Tad es baigi tā, uz zāli sportot. Kā dzēri tu? Jo man neliekas, ka tu esi dzēris baigi kaut kā vairāk, kā tāds random latvietis. Nē, ne vairāk kā tu noteikti, nē. Jā. Un vairāk arī nekā, bet tas ir tas, ko es vēlos vērst uzmanību, kad random latvietis dzer par daudz īstenībā. Nu, man, es nezinu, tas ir atkarīgs, kā tu pats ar to jūties. Es nevienu negribu tur džedžot baigi. Nu. Mm. Es jūtos slikti, jo man bija 10 kg pienākuši klāt, man bija visu laiku ierasties 70, pēkšņi man ir 82 bļāviens. Es jūtos vienkārši, ka nu, es slīkstu tajā šmigā vienkārši. Nu. Mm. Un ne jau, ka tur es baigi tur vaļājos kaut kur tur divas nedēļas no vietas, zin, tur apdirsies. Nu, tā arī nebija. Vienkārši, zini, ir tie dzērē tādi inteliģentie, kuriem zini, es biju tāds inteliģentās dzērēs. Bišķiņ to tur tādu karfi, kaut ko tādu. Man bija drusku problēma. Ir ar vēderu un vispārējo, un tad es dzēru tikai ļoti labus dzēriens, jo es mēģinu saindēties. Es pat vienreiz biju Ventspils slimnīcā nonācis, kur man neko nepārbaudīja no vēdera, es atvainojos. Bet nu, personāls vienkārši man uzlik štampu, nelietot alkoholu, man ir ierakstīts tāds izraksts, papīrs vesels izsniegts. Neko pārlaid nakti tur un tā. Bet... Respektīvi, tu biji tāds, tā kā tāds daily, vispār tāds... man iebijās latviešiem tas vārds dzērājs, un piemēram angļiem tu have a drink, pasies visi James Bond filmā, sadiekās kaut kāds karafīt mūžīgi kaut ko ielikt. Es James uz itāļiem norakstīju visu savu, to. Es tāds itāļu stilā vīns pamatā, nu, tur divas glāzes, tad tā tolerants auga, tad jau bija, nu, tā pārdienās pa pudelītei, nu, reizēm līdz divām bija jau ļoti viegli aizvilkt, bet, nu, citam jau glāze ir normāls pāles, es ties dzirdēju savukārt, un tad es sāku just, ka es bišku virs vidējā figurēju. Es savu labi populārāko dziesmu YouTube Latvijai, kurai 2 miljonu skatījumu, sarakstīju tekstu tieši pēc 3 pudelēm vīna, un kā sāku tekstu, augustīlis beigām pielika punktu.
Un es, to jebogu nebūtu izdarījis bez trīs viņšķiem. Mēram, man arī tas pats gads, mēram, man bija grupa Pent & Dreams tajā laikā, 2008-2009. Un mēs sarakstījām dziesmu, paņem man līdzi ar Mārtiņu Leju, manu kolēģi. Un tajā vakarā pie manī mēs izdzērām uz diviem tās pašas sešas pudeles, jā. Un radās dziesmu, bet tas arī bija tā kā tu saki, tā kā ar punktu. Problēmas ir tad, trīs veidi, tātad, ja tev alkohola lietošanas rezultātā sākās sociāls problēmas, tātad problēmas apkārtējiem cilvēkiem, kad tu sāc neturēt solījumus un kaut kas tāds, tad finansiālas problēmas, ārprāts, kur palika 5 sotaki, un tad trešais ir veselības problēmas, kad tu esi Ventspils slimnīcā vai, piemēram, tā kā es, kuram ir taisīt elektrošoki. Jā. Jā. Nu, jo aritmijas un tā. Tu nosauc visu, jā, un tāpēc... tev arī viss šis trīs bija, jā. Jā, arī pirmā, jā, es sāku, nu, sevišķi es domāju, jā, tu sāc saprast, ka ir problēmas, ka tu sāc elementāri piečakarēt apkārtējos tūs cilvēks, un tas bija mans punkts, tas bija viens gadījums, ka es vienkārši, nu, un tā vienkārši runāju, neaizgāju uz teātri, bet īstenībā es vienkārši braucot no Liepājas uz Rīgu, pa ceļam izdzēru 0,7 džinu un Rīgā izkritu no mašīnas. Nu tā. Tas bija mans punkts, tad es sapratu, ka viņš sāk dominēt pār manām sajūtām. Un tas pat nebija uz nekāda gruzona, tas bija vienkārši uz tādu baigo prieku, īstenībā bija labs koncis un tā. Lai gan konču laikā es nekad, tāpēc tu neesi varbūt ievērojis, jo es nekad neesi atļaujies uz skatuves, tā kā, nu, pilnīgā bezjumā būt. Tas man ir tā kā ārpus. Tas varbūt ģimenes tāda, kaut kāda standarta, man skatu ir tāda svēta vieta. Bet nu tāds divas glāzes vīna jau arī pirms konča bija parādījies tāds. Mēs mīlējām iedzert pirms spēles, lai vienkārši labākas garīgais, jo godīgi sakot, tās spēles bija tik daudz, ka nebija jau tā vienmēr, ka baigi gribās dziedāt. Nē, čaļi atnāk noguruši īsti. Īsti iekšā nav, jā. Nu ko. Nu, tad es saprotu, jā, par ko tu runā. Nē, man arī parasti tas ir caur baigo stresu un īstenībā vēl projām tā skatu, es nezinu, kāpēc. Iespējams dēļ tā, ka man ir tagad tā mana diagnoze arī, kas izrādās nav alkohols, pa ko mēs šobrīd runājam, jo alkohols īstenībā es tā sāku pētīt arī dziļāk, tāpat kā tu. Un īstenībā tas ir tikai sekas, un manā gadījumā tā diagnoze ir UDHS. Kas tas ir? Tas ir uzmanības deficīts hiperaktivitātes sindroms. Mēs pirms sākām runājām par to tavu čomu. Tu ir tāds džeki. Nu, es ar tāds čels, jo es pa dzīvi vienkārši. Man pat nevajag dzert. Kā varbūt uzmanības deficīts skatos māksliniekam? Tu saņem daudz cilvēku uzmanību. Nē, nu, viņš tā saucās. Viņš rodas bērnībā. Viņš sākās jau no 7 gadu vecuma pirmās pazīmes. Un tie ir tie problemātiskie bērni saucamies. Nu, es tāds biju jau skolas laikā. Es pamatā stundās biju pie kamīna kaktā vai no ārpus klases. Jo, nu, es visu laiku... Nav mieres. Nu, un visu laiku notiek teātris galvā, kā man patīk teikt. Un tā, ka tu iedzer, tad tas teātris notiek arī dzīvē, un tev vajag... Nu, man vienmēr vajadzēja kaut kādu nereālu action, kaut kādu baigu. Un arī bez visu alkoholu man visu laiku vajag kaut kādu, jo nav tas dopamīns. Šiem cilvēkiem neizstrādājas dabiski dopamīns vajadzīgā daudzumā. Mm. Un tu visu laiku meklē drive. Un tā kā. Un jo trakāk kaut kas notiek, jo labāk. Jā. Bet vispār, es pieņemsim 18. Gadā, kad es pieņēmu nu, savu visstulbāko lēmumu dzīvē iesaistīties politikā, nedzēru visu gadu. Es visu gadu, 18. Gadu, nekur, ne lieldienās, ne Jāņos, ne savā dzimenē, ne citu dzimenēs, jo man tur bija tās problēmas ar sirdiem brīdi, un es nenormāli vīlos nedzeršanā arī. Jo izrādās, ka ja tu, pieņemsim, neesi izgulējies, ļoti līdzīgs sajūtas kriminālai pohai. Ja tu atbrauc mājās 53.4. no rīta no konča, gan īsti atšķirības nav nekādas, sliktie gara stāvokļi, tev sāk kaitināt nianses un sīkumi. Un tādā garā, un es tā domāju, ka nav nemaz arī tā, un tu sāc visu baigi iezināties un visu saprast, es sāku baigi daudz lasīt. Es tam citu pazaudēju ticību arī 16. Gadā, kad es nedzēju kaut kādu 8 mēnešu no visu gadu. Mm-hmm. Es sāku pētīt kristietības būtību, un pēkšņi man pieliec, ka Bībele, tas, ko kristieši devē par Dievu vārdu, ir uzrakstījuši cilvēki. Mm-hmm. Un es domāju, kā, cik bezkalnīgi ir jābūt, lai cilvēku uzrakstītus tekstus pasniegtu kā Dievu vārdu. Ja tikpat labi, tavs albums ir Dievu vārds, tavs albums 33 ir Dievu vārds, jo tas tu var paziņot visiem, kad, vētums, ne, tu var visiem paziņot, kad šo albumu tev uzrakstīt, iedvesmoja Dievs. Nu, līdz ar to tas ir Dievu vārds. Bet tas Dieva vārds tā ir īstenībā otra atkarība ļoti daudziem. Jā. Ka viņi saka, kā saku, mēs ar čomiem sakam, sagāja Dieviņā, zini, nu tur. Jo, nu, reliģija, okei, viss fain, nu, katram savs, bet citi tā kā vienkārši tā kā, nu, ar alkoholu vienkārši tajā visādi ieiet
manuprāt, pārāk dzīvi. Jā. Un tad uz tā fona attaisno no visādas īstenībā arī crazy darbības. Un tas ir tāda otra. Kas īsti tev, kā tev tagad rāda? Tu vispār nedzer tagad neko? Tu būs jau divi mēneši, jā. Vispār, principā neko nekad. Nu, manā gadījumā tā tiešām ir nu, tā kā seks reāli. Es viņu vienkārši izmantoju kā antidepresantu, principā. Nu, tā. Jā. Ja tas tu sasniedzi to tādu laimīgo momentu, un tad tu peldi tajā. Nu. Pēc končiem ļoti labi, jā, vienmēr tu nu, rītīgi labi nolaist to eiku. Vai nekas nav skaistāks pēc koncerta. Bet par reliģiju runājot, īstenībā man sagriezās viss, nu, ja mēs vēl paturpinam, tad man sagriezās viss priekšstats par reliģiju, kas bija Jeruzalemē. Ļoti labs stāsts. Un mēs stāvējām rindā, garā, ļoti garā rindā uz, nu, uz to kapu vietu, Jēzus. Un mēs stāvam, un pēkšņi pienāk ebrejs, varā izvelk telefonu. Hei, klausies, baigi garā rinda, negribas pat 10 eiro nopirkt, te biļete ar to kapu vietu. Es domāju, vienkārši... Jā, jā. Nu, un starp citu, nācerētē vai Betlēmē šobrīd pie varas ir komunists. Jā? Jā. Ja kas tas tā? Ejam tālāk, kas man baigi insē, es skatos, nebija tos 100 sezējus, bet teiks, ka wow, zin kā, Dana White, UFC prezidents teica, if the guy is putting tattoo on his neck or on his face, it means that he is not giving a shit absolutely no more about nothing. Man everything. Te ir rakstīts, so what? so what? Bet es lasu, ka tas nav tā, ka tu pamodies no rīta un sakarā ar to, ka tu nevairāk nelieto alkoholu vēls, alkoholu nelieto, ko izdara, jānoblēž seja. Ja? Kur kad... tu tā lasi? Nē, es saku, tu lasi kaut kur, es tā biju teicis. Nē, es saku, ka man tā likās, ka varbūt tā varētu būt. Bet izrādās īstenībā, te ir bišķi kaut problēmas ar seju sādu, ko es arī nekad nebija baigi pamanījis. Man bija ļoti traka akne. Kas tas īsti ir? Ir bakurētas, jā? Jā. Tas ir tas? Nu, man bija laiks, kad tas bija tāds, nu, īstenībā tāds piesātinātākais laiks ar visādiem TV šoviem. Es biju vienā realitātes šovā. Un man bija abi vaigi, nu vienkārši brutāli sarkani, visi muguri sarkani, visi tādos lielos furunkuļos. Un, tas bija laiks, kad es reāli pastījos spogulī un es vienkārši sev ienīdu. Nu, tā kā asarām acīs jāiet kaut kur filmēt, kaut kur dziedāt. Es zinu, ka atkal būs kaut kāds make-ups lētais virsū, kas viss saies vēl lielākā ķīslī. Un tur arī bija daudz alkohola jau tajā laikā. Jā, un, nu. Bet es lasīju tevi iniciēja asinsējā un asinsestroklis? Nē, asins ņem no vēnas un laiž dibenu muskulī. Kāpēc? Tā ir tāda veca metoda. Tu tā kā apmaini ar savām asinīm, tas bija tā, kā agrāk bija tāda. Nu, bija tāda sēna, tāda pīča, jā. Tie cilvēkiem ir tetovējumi, tev daudz tetovējumi, man arī tā, ka tu neredzi viņus. Nu, jā. Ja tu, kad tu skaties spoguli. Es sejas, man liekas, jo tur nekā nav. Pilnīgi normāli sejas. Pilnīgi normāli. Nu, rokas arī izfaini. Un tagad ir atrisinājušās problēmas ar seju tev? Man palikuši tos rēts, jā, bet nu, es tā kā stil, nu, es skatos, man bija tā, nu... Un tāpēc man tā seja nav nekad citur, sejas. Man tā seja ir palikusi tik, nu, tā kā... Un tad man tas nesagādā nekādu tādu baigotu. Kas man interesē vēl tikko beidzās Eirovīziju? 7. Gadu vai 9. Gadu? Kāda domā, kas ir par vainu? Kāpēc Latvija netiek finālā? Kas ir pa vaina Latvija? Tas ir kaut kāds, ka tu biji, ka Latvija no name country, kad what the fuck is Latvija, lai kaut kā tā? Vai, bet redz, bet Aminata tika piektā vietā, prātvērt trešā. No Umava arī vinnē. Tad Latvija zināja vēl mazāk, jo tā bija jauna valsts. Kā domā, kur ir problēma? Iespējams, atlases kārtībā. Tas, ko es esmu novērojis, es esmu bijis jau 10-11 reizes atlasē. Un es pēc 4. vai 5. reāli, kad es sapratu, ka vienmēr uzvaru lielākais backstage īpašnieks, es sapratu, ka tas ir TV šovs, un ka tur pa lielam viss ir skaidrs. Un zinot aizkulis, ja mēs šeit bez bullshit runājam, tad tas, kā notiek, es atvainojos tā izvēlās mākslinieks nu, tajā atlasē, tas arī ir, nu, nu, tas, kas man to stāstīja, viņa teica, mēs visi sadiksim ēlē. Tāpēc, kad viņi vienkārši, atkal tu, nu, tā tas notiek, nu, tādā brīvā garā. Un tas, ko viņi uzorganizēja šogad, kur es nebiju, un tas bija tāds, nu, jauno talantu šovs. Un es nesaprotu, kāpēc tāds koncepts, jo galā taču ir jābūt, manuprāt, spēcīgākajiem, kas mūsu valstī ir, vai es kaut ko nepareizi saprotu. Nu. Es arī iesniedzu dziesmu Europe is my home, jā. Kas man likās, es speciāli savu... Es zināju, ka nepaņems, tāpēc, ka es nodirsu supernovu dēļ tā,
Es saku, kā jūs varat pa valsts naudu uztaisīt visu acu priekšā, samantēt dziesmu bez piedziedājuma. Tararam, pararam, pararam, pam, ķipīt, un ir izdomāt piedziedājumu, tad tararam, pararam, jā. Un tas viss pārējais un tā geja un lesbiešu propaganda pa valsts naudu. Pa savu naudu lūdzu, bet pa valsts naudu, jā. Un es zināju, ka man neņems pēc šitiem vārdiem, man toši neņems. Šis bija jauno talanta konkursu. Un es uztaisīju speciāli, es uztaisīju speciāli naivu, patiesu dziesmu ar piedžuku, ko varētu maukt visa Eiropa līdz. Europe is my home, Europe is a family, tur nekas nav tā. Bet, protams, man arī nepaņēma pat 15. Kā no 20 pārāk nepārdzīvoju, jo es zināju, ka nepaņēmis. Nu, tas tā, tas bija vienkārši man tā. Man arī nepaņēma. Jā, parādīt un tā. Ko es varu pateikt par šogad? Man patīk tie puiši, tie ir vizuāli un viņi sirsnīgi izskatās. Es atnulētu cepuru nost. Jā, jā, jā. Daugavpilī vispār jau es pie... Tas bija mans viens no pēdējiem tādiem lielākiem tusiņiem. Jā. Un es tur afterpārtijā nodibināju līdzīgi, kā tu mēdz darīt jā. Kaut kāds 20 fītas. Jā, jā, jā. Bet tam interesantākais, ka es esmu piegājis pie muzīku un prasījis, vai nevar iefītot ar mesu kaut kā tā. Jā, jā, jā. Lai gan viņiem nekāds sakars nav ar mesu. Jā, jā. Es biju ļoti draudzīgs, kā vienmēr. Un tad sadnulēts, es tā kā pievienojos tiem džekiem, bet tagad uz Eiroviziju viņi man neņem. Es nesaprotu, prasīt žaļi, kas pa lietu. Jā, un zinu, ko es pamanīju atkal. Es zinu, ko pamanīju, jā. Atnāk ties sarkani, rozā, dzeltenī un vismaz kaut ko. Mūsī atkal ir pelēks, žaketīt, brūns, džemperītis, lampas, tas, kas tur fonā, brūn gan pelēks. Tas, kaut kā. Bet es... sadanulēts, nu, tas šovs iztījās ļoti baudām. Un es jā. Uzreiz pateicu, ka šis ir nu, tā kā galvas tie saukstā. Nē, galvenais instrākākais ir smuki. Jā, ļoti skaisti. Nodzied tīri. Atkal nav. Pēdējā vieta. bet varbūt tās tad vairāk, nu, ko domā, es varbūt tās ļoti ceru, vieta. Ka tur nebūs tas karusel stāsts arī, jo tur, nu, viss forši un profesionāli mūziķi un viss, un pēdējā vieta, nu, tieši kā tas varēja gadīties. Tā mums iet? Savot, bet zin kā, mēs skatījāmies mājās Lienbaga, skatījāmies, un tagad parāda Sudden Lights, un es saku, klausies, bet pasies, kā smuku uztaisījuši. Un tad redziet nākošais numurs un nākošais, un es pēc kaut trim numuriem saku, Es vairs neatceros, kas tur tiem sadanulēts īsti bija. Saprot, un iznēk tie debīlie horvāti. Jā. Jā. Ar to miliču cepurtām. Jā, jā, mama, šķi. Saprot, kaut kas. Un es domāju, mama, šķi, what the fuck, saprot. Nu, un laikam, tad tā arī ir tā Eirovīzija. Bet agrāk, jo mēs taisījām šitādas joks, ka bija pirātu laiks, ka man bija kauns izbraukt no valsts kaut kādu labu brīdi. Nu, es atceros, man tieši tajā gadā bija jābrauc uz internacionālu konkursu, un viņi saka, no kurienes te esi, saka, no Latvijas. Ā, pirātu zemi! Ai, ai, un aiziet tas. Es nē, vienkārši nē, nedariet tā. Nu, tas jau skar mūs visus beigās tā izvēle. Tu pats jau piedalīsies Eirovīzijā. Nevar jau teikt nekad, zin kā, tad jau vienmēr sanāk, ka varbūt no citas valsts jāmēģina startēt, es nezinu, tur jau es esmu apnicis par 10 gadiem. Es tā domāju, ka varbūt mums ar Markusi jāpienojās vienkārši, varbūt tev jāpaķer klāt. Es mani 7 reizes piedalījies. Kaut kādu mēs veterānu, varētu veterānu plīci uzrīkot, jā. Nu tādu. Jā, es ar Akustenu. Mēs visi ar Akustenu, Markus arī ar Akustenu. Tad Solsen variants. Markus tieši ar Akustenu mēs dejojam. Markus pie sudrēdēs. Markus pie bungām. Jā, jā. Es metu kaut kādas 70 kilomās. Kaut ko daram. Jā. Tas būtu interesanti. Jā, bet skaidrs īsti nav. Un kaut kāds soms tāds, nu galīgs. Bet nu negribas arī iereikt par to pasākumu, jo galā jau nav smieklīgi. Nu, galā jau vajag arī, lai ir tā kvalitāte. Nu, tā. Nu, it kā jā, bet tu savot, ko es vienkārši arī tā sēdēju un tā skatījos un savot, ka vienkārši te ir jātais kaut kāds augsts čamps vaļā mājās vai. Un vienkārši jāskatās kā totāla atkāpe. Ļoti plaši soļi atkāp no normālās jā. Dzīves, lai vienkārši absolūti izklādētos un pastītos, nu kā tik cilvēciņi pasaulē nemāk izpildīties, nu vai ne un tā. Jā, bet tas, ka laiž 70%, atvainojos, skatījos šogad vienkārši no malas, nu šogad es tīri no malas noskatījos to pasākumu, un kaut kā, bet šī atlase arī bija savādāk, un tad es skatos, un kaut kāds 70% ir tie jaunie mākslinieki, un es domāju, Nē, es, ja iziet pat galā ar visu savu pieredzi, vai tu iziet, iedomājies, tur 6 kaut kādu miljonu, cik tur auditorijas, nezinu. Tur ir bišķi reāli ielaist bikses, nu tā, tas mīziens parādītos nenormāls. Un tad iedomājies, tu izlaidi tādu džeku, kas ir tikko tur citam pirmais singles. Un tu viņu izlaidi skatus tagad tur tajā visā. Viņš taču vienkārši palikt bez valodas savu smuti un nokrist tur besmiņā. Es pateikšu godīgi, man, kad es spēlēju akustenu, akustisko ģitāru, man patīk iedzert tādu vīnu. Tā kā Demiens Raiss teica, akustiskajiem mūziķiem jābūt tādam,
ka viņš ir šeit, tagad jā. Jūtās labi, iedzēris glāzi vīnu, un viņam vairs, vairs nekur šodien citur nav jābūt. No tā, ka mums ir 2-3 spēles dienā. Zini, kā tas ir, ka tu nomalc, lec iekšā, nākšā vietā. Pagājuši pa starpu šādām trim spēlēm sabliez mašīnu. Tas ir klasisks scenārijs. Tu jau vienā brīdī vairs nesaproti, kuriem tu brauc vispār. Tas ir tāds autopilots, ne dzēris, neko. Es braucu speciāli paliek Liepājā pa nakti izguļos. Bēm, Liepājā tev ieliek sānā vienkārši mašīna 360. Viss dzīve apstājās. Sameklēju fiksu citu mašīnu un aizlēdu nospēlēt tos 2 gigas. Tā kā nevar jau nebūt mūsu gadījumā, tu jau nevar nebūt cilvēku bēdīgi otrā galā. Kas ir trakākais, pirmie tev ir, teiksim, 3 spēles dienā, 3. un 4. spēlē. Cilvēki jau nezin, ka tev ir bijuši vēl 2. Viņi ir pirmajā. Viņi gaida, ka tā ir pirmā. Tas šķiet, kas tev ir lielākais panākums vispār mūzikā? Ko es uzrakstīju tādu vēlāk? Jo kas man ir? Mīgs Dukurs, izcila balss. Labi izskatās, labi spēlē ģitāru, bet nav, manuprāt, kaut kāda lielā, nezinu, uzvara muzikālā bankā vai kaut kāds, tikšana uz zēlīzī, kaut kas, kas tev pašam šķiet, kas ir līdz šim tavs augstākais punkts, nu, tavā tev ir 34 pilni gadu. Tāds man vēl nav, bet varbūt man nav tāpēc īstenībā, ka es nemaz nepiesaistu tos panākumus, jo mans lielākais panākums ir cilvēku mīlestība, vienmēr bijis pār visam, un man ir, es varu tikai lepoties, man ir vairāk nekā viens tiešām hīts dziesma, kur, teiksim, nu, zina visi. Kur ir tā labākā dziesma? Nu, tu man cel tiek dēvēt par vienīgo Mīgu Dukuru dziesmu. Jā, tur jau tā lieta. Tu mani cel ir 3,1 miljonus. Varētu teikt, ka tas ir labākais, ko es esmu labākais, ja es braucu jau 12 gadus. Vai... Tu esi autors tajā dziesmā? Es esmu autors. Toreiz atsūtīja bija Gunter Rača teksts, un es atteicos viņu izmantot. Un tad es sarakstīju tekstu un mūziku. Tu mani esi tevi, tu mani cilvēki. Jo oriģinālā versija, man nav līdz demo, bet ir oriģinālā versija bija lēnāk, lēnāk, es tev saku, nesteidzies. Tāda ir what the fuck. Es noklausījos, man likās, ir hīta potenciāls. Tas izklausās, izklausās. Es noklausījos, un Gunters bija pats iedungojis. Tā, aptuveni, un es tikai noklausījos, bļēns, ir potenciāls, bet es kaut kā viņu saklausīju. Un tajā laikā es biju tikko svaigi iemīlējies, un man joprojām mūza, man sieva, man lielā dzīves iedvesma, un uz kurs arī top, uz tā bāzes arī top. Un kas ir interesants, es tā pastījos YouTube, tur ir 3,1 miljonus skatījumu. Tur ir daudz, jā. Jā. Bet pirms tam vēl bija centies skāpt arī, kur bija, īstumā, pirms viņi nocēla no YouTube, jo tajā laikā bija kaut kas tur nesaskanēja, kaut kas ar, jo tur bija paņemts beats no oriģināla, Chris Brown vai kaut kas tāds. Un tad mums viņu nocēla no YouTube, viņam jau bija 6 miljoni, man liekas. Un tas gabals ar to faktu, tās vieglas dubsteps, tās tā kā kaut kāds tās dejnieks, tās... Bet oriģinālā versija dejnieks, man daudz, nu, tu man cel. Jā, tu esi un dzirdis. Daudz man saka, viņi skan lielveikalos. Un Rimī, piemēram, arī man vien visu laiku sūta cilvēki. Jau, kas tad tas pa jaunu remiksu tādu dejnieks tāds, tu man cel, es saku, tā ir oriģinālā versija. Jā. Ja tur bija DJ Dvīn, kas bija, nu, mikriku mākslinieks. Un tagad tu stāv ar giču un ar tetvējumiem uz sejas un ar žaktīties un visu ar pedāļu. 2017. Gads, es samainīju visu. Un skatījumi mazāk. Mazāk. Varbūt spēles vairāk, daudz vairāk. Daudz vairāk. Toreiz ar to bija tikai, nu, kas tur festivāli, kaut kādi 4 pa vasaru un pāris klubi. Mm. Un tagad man ir tie paši 70-100 koncerti sezonā. Jā. Tas ir daudz. Sevišķi pēc tam Falling for You, kas bija tāds, nu, īstumā ar Spiritual Priest tas viss sākās no 2017. Parādījās Mīgs Dukurs ar Giču pirmo reizi. Spiritual Priest bija Eirovizijā. Un tad aizgāja baigi veiksmīgi atlasējā, tas bija viens no veiksmīgākiem sniegumiem. Nē, I'm Falling for You bija 4. vieta godpilnā. Jā. Tas ir viss sūdīgāk. Kā tu palikt pirms trīnieku ir viss sūdīgāk. Kodas mēs tiem esam baigie tādi, nu, intensīvi vienvārdskot malcē, 70-100 spēles garā. Kā tu atkopies? Man māja baigi palīdzēja, jo tajā laikā sakri, ka sākās tie daudzie konči, es paliku pēkšņi aktuāls ar to giču. Nu, giču tas tāds formāts reāli, ko, nu, tas ir ļoti sirsnīgi un tuvu, un to var ātri noorganizēt. Tajā laikā es cēlu māju, un tad man bija tā, ka nu, no pirmdienas līdz tā, atkal, kad jābrauc spēles, kaut ko krāsoju, es kaut ko zaģēju, es izramotēju pats, principā, visu no baltās apdaras visu izdarīju. Mm-hmm. Un tad bija tālāk, dārs bija jāiekop, tad es braukāju, es Baltazaru tur baigi nomierinošā vide, tad es ar supu braucu, es ar riteni braucu, pavadu laiku bērniem, nu. Par muzonu es baigi, nu, no pirmdienas līdz trešdienais vispār, kamēr es atgūstos no tā, kas ir bijis tajā vīk, jo emocijas tur ir nenormāli. Nu. Klasies emocijas baigi daudz, un tad nāk cerēties tā kā Alka Outlet vēl tā klāsts. Un vienkārši sponsors ir ģeniāls.
uzticīgi atbalsta Alka Outlet mazumtirdzniecības veikalu tīkls, kuros dažādākie dzērieni vecīs bija vakar liekais Alka Outlet, no tur ir ko izvēlēties. Kā teica mans fāteris, mūsdienās, ja ir nauda, viss kaut ko var dabūt. Ja? Un tā, nu izvelc vienā ploksni un nolas jautājumu un pasaka, ko tu domā. Cik gados un kādos apstākļos pirmo reizi nogaršoja alkoholiskos dzērienus? Pirmā reize, es atceros, nu, tā, ka es ritīgi pagaršoju, bija ar čomu mums Cēsīs Bērzēnē, mēs ešāvam senči ciemojās. Bet tā, nu, tā ir tāda man atmiņā pirmā reize, senči ciemojās, un mēs pa to laiku, kamēr viņi ciemojās, domājām aizskriet līdz veicītim un dabajām šo te sovietskī šampi uz diviem izmaucām. Paši nopirkāt? Kaut kā mēs dabūjām čali, mēs dabūjām čali, kas mums nopērk, un jo gadi nebija toreiz točni, bija kaut kādi 14, man liekas. Un senči pēc burtiski pusstundas zvana, ka viņi brauc mājās. Un tad es atceros, tad es, nu, tur bijām arī uzkrīši cigretes, un tad es atceros, skraidīju pa visām cēsīm ēdas kujas, un visu laiku mainīju lokāciju, saku, lai man brauc, mēģināju nosest laiku, un tad kaut kur beigās man dabūja rokā, bet, protams, ka es biju vēl joprojām labs. O kādas sajūtas tu atceries? Sajūtas bija traks, nu, baigais grieziens bija pamatīgs. Tas pirmais, jo tāpat kā pirmā cigareta arī atceries, ja tu esi kaut kāds sācis, ja darīsi to, tu tur es... vienkārši kas tas tāds. Es biju arī šodien, starp citu, no Alka Outlet veikala tīkla, tev būs kolosāls šampānietis, ja kā nedzērājam, ja, bet nu, ko tu zini, vai ne? Un tā, un tā. Klausiet, to Mārinājot, es redzu, ka Māris Žigats, mēs vienreiz tā braucām kaut kādos tur laikos pa kaut kādu biezo rajonu, viņš teica, vēl redzi, Latvijā mūziķi. Mājās nedzīvo. Latvijā mūziķi mājās neceļ. A Mīgs Dukurs uzceļ. Es uzceļ. Jā. Kā tev tas izdevās? Es viņiem kredītu vai kā? Jo, zini, ko runāju, ka tavam fāterim esot mešs, esot mešs uzsists gaisā, viņš iedos tev piķi, lai tu uzceļ. Kurš tā runāja? Nav mums kaut kādā neviens, kompānijā, ne? Kaut, kādā, neviens, kaut kādā kompānijā, kad, zināt, ka Dukurs jau pa fāteri meža nav. Nē, mājā. Fāteris piedalījās tik daudz, ka palīdzēja kaut ko sazāģēt, kaut ko pieskruvēt, kaut ko izkrāsot. Un tas bija tas pēdējais brīdis, kad varēja dabūt to nu, sebā kredīts, bet tas bija pats pēdējais brīdis, jo pēc tam kaut kā, nu man vispār bija nereāli dabūt, ar manu izrakstu man vispār neko nedod, ne mašīnu, neko. Man ir nu, tikai ātrie kredīti vienīgā opcija, tad es brīnos to māju kaut kā, mums es jau komplektā kaut kā toreiz iedev tos, nu, kas toreiz bija tā standarta summa, ko varēja uzcelt, normāli bija 150 tūkstoši. Nu šobrīd pat tādu naudu neko neuzcels, principā. Nu, tur ir reizi divi, man liekas. Paspēja pēdējā brīdī. Jā, un es tā kā ielicu tajā pēdējā vilcienā. Un tad, tā nauda, protams, diezgan ātri beidzās, un tad pamazām ar končiem. Jā, un pats, es ļoti daudz darīju pats. Izkrāsoju vispār, visu izrulējis, atceros, es tik daudz, es biju tik daudz izrulējis, kad es atceros, biju jābrauc spēlēt kaut konci, un tu zini, ka tu nevar nospiest akordu, kā tu sāk rokas. Es iemācījos visu, man jau tas UDHS ir tāda štēle, tas ir, es nesen lasīju baigi labs raksts, ja kādam interesē var nošērot, tur ir, vai tas ir tā kā defekts, vai tieši otrādāk, vai tā ir superspēja. Un tur tas viens no blaks efektiem, ka vienkārši kaut kādas lietas, ko tu ieraugt, vienkārši sāds darīt. Es vienkārši močīju, man tās enerģijas ir tik daudz iekšā, ka es kaut ko vajag izdarīt, es vienkārši daru, es tur pēc tam domāju, kā to pabeigt. Tad es nobrīnījos, nu es nenobrīnījos, ka tu apprecējies, kā normāli, daudz pracās. Daži pat vairākas reizes. Mēs ar sievas tur citu apprecējāmies vairākas reizes. Mēs divas reizes esam precējušies. Jā. Pasaka, kāds tev bija lielākais pārsteigums kļūstot par tā? Jo es zinu, ka daudziem tas ir šoks. Daudz domā, nu viņš tur šeit gulējas ar soska mutē, tad tur pieniņš kaut kāds. Tad tur, vai ne, tad tur galvenais pārģiet, viņš tā smuki rāpos, un tur ir balts kaķītis pūkainis aiziet garām, un tad viņi tā lēnām, jā. Un tad viss vēl kāds hardkors īstenībā ir pirmais pusotrs gads. Es biju īstenībā baigi nobiesis, es atceros, man iedeva to sīko rokā, un es tā kā jūtu, nu viņš, man liekas, ka viņš, nu, salauzīšu viņu rāvu, viņš neturās kopā. Tad es kaut kā tikai tajā brīdī vispār sapratu, nu, kas tas tāds ir, un attiecīgi arī pēc tam, ka tā ir tāda atbildība īstenībā, nu. Un to es nebiju izdomājis. Pirms tam vispār es nebiju aizdomājis. Ka šitais, kas man ir rokās, tas ir uz visu. Bet es uzreiz izjūtu tādu mīlestību, tādu motivāciju vispār kaut ko darīt. Tie bija man tādi, nu, es arī tieši tas bija tas laiks ar viņu piedzimšanu, man dēls piedzima, un tas bija pirmais man, nu, kas nogriezis kā ar nazi, visu alkoholu, visu naktdzīvi, es aizgāju no reperu sastāvu.
Es, es visus ieslēdzos, es sāku producēt, es sāku mācīties giču, tas ir mans ražīgākais laiks. Nu, tā priekš sevis, ko es attīstījos, tas bija nereāli. Mm. Es tikai sēdēju mājās ar sīko un kačāju skilu, kā saka, nu, darīju visas tās lietas. Bērni ļoti daudz laika paņem, ļoti daudz rūpju enerģijas. Kā man pateica viens sievietes, es gribētu Andri Berniņu, bet tas ir tik dārgi. Mm. Un es viņai prasīju, ko tu tādu taisies par to naudu, būtu tādu nopirkt. Ja? Ko domā par bezbērnu nodokli? Kas tas ir vispār? Bezbērnu nodoklis ir tāds nodoklis, ka cilvēki, kuriem nav bērnu, viņi maksā nodokli valstī par to, nezinu cik. Teorētiski tas it kā ir motivators uztaisīt bērnus. Vai ir bērns, tenī pašā laikā, protams, pilnīgs debīls. Jo pasaulē tik ļoti trūkst cilvēku, ne? Mēs esam tik mazi. Es vienkārši, jautājums īstenībā ir interesants, ja? Jo, tiksim, kā es nekad neesmu, piemēram, bērns plānojis. Ja? Vienkārši kaut kā citi, jā, nu, man ir savādāk. Mēs cīnījāmies divi gadi, nu, tas bija asarām acīs, jā. Un nevarējāt tikt pie bērna? Nevarējām. Tāpēc beigās tā bija tāda liela laima. Un kā tu izskaidro, ka jūs beigās tikāt? Tur medicīnas atrisinājām visādas jautājumas un tikām. Bet tas bija grūts laiks, jā. Un tu saproti, ka tu nevar tikt, un beigās tev ir divi bērni dubulta laima. Tā kā. Es nezinu, prēdzi cilvēkiem, kuriem nav bērni, jāmaksā nodoklis. Un tā jau ir izvēle, nu, vai tev ir bērni vai nav. Un cilvēki pasaulē pietiek, manuprāt. Jā, man vienmēr līdzies ar bērniem, kad mēs uz šīs pasaules esam 80 gadus, nu, rupreitinot, un tas ir vienīgais laiks brīdis, kurā visu arī piedzīvot. Gan bildināšanu, gan kāzi, gan bērnus, gan nu, kāpumu. Tie ir tie momenti, kas veido dzīvi manā pēc manām vērtībām. Pirmais kāzes, bērns, tādā secībā arī māja. Nu, un, kas pats galvenais, bez visu tevas pieminētā, tu piedzīvo beznosacījumu mīlestību. Jā. Klaus, īsti, man vēl bija baigais pārsteigums par tiem. Mēs tiem esam bijuši kopā Lanzarotē. Jā. Kanārijas salās, kaut kādā, nezinu, kurā gadā, 13. Vai kaut kādā, pirms 10 gadiem. Un vienkārši tev fāteris tur, un māma, un māsa, un es uzzināju, ka jūs regulāri braucat. Jā. Un es wow, kas pa ģimeni, katru gadu uz Kanārijām. Un wow, un tā, un tagad es lasu, ka tev īstenībā ir sasnāts attiecības ar ģimeni, jūs mēs tik labi nesatiekat, un ja var kopā nesanākt, tad jūs labprāt kopā nu, nesanākat. Kas notika? Vai no malas iztījās savā? Es sapracējos. Un kas ir ģimenei nepatika tev sieva, vai kas? Nu, viņiem ir sasnāts attiecības godīgi sakot. A, kāpēc viņiem nepatika tev sieva? Viņi ir jūristi, viņi ir smuka, viņi ir dāvājis tev divus bērniņus. Nav narkomāna alkoholīti, nelaiž pa kreisi, kas viņiem nepatika? Nu, es domāju, tā mūsu apricēšanās vispār bija tāds savu veidu trieciens, jo mums bija tādas, nu, mums bija tādas, jā, mēs bijām tāds liels pusauģis bars, vai ne, un man vecāki ir, nu, tādi, auguši tādās ģimenēs, ka, piemēram, nav tēvu no abām pusēm, un tad tā mūsu ģimene, tas bija tas, nu, kaut kāda tā mūsu lieta, vai ne, un tad pēkšņi viens putniņš aiziet savās gētās, nu, un tur izveidojās, protams, citas intereses, un tad tas nesaskan ar viņu interesēm, un tad mēs darām tā kā, nu, tā kā viņi ne īsti grib un otrādāk, un tur kaut kāda tāda, nu, tur arī izveidojās tas tāds, jā. Bet kas viņi domāja, ka tu nekad neaprecēsies? Es nezinu, ko viņi domāja. Varbūt, tas labs jautājums. Varbūt būtu labāk, ja tu būtu gejs. Manā gadījumā arī, man vispār nezinu, ko nepārmest, jā. Ja tu esi gejs, tad tev liek mierā. Ja tu precies, nu, vecīt, nu, nezinu, vai tas ir pārāk labi. Bet galvenais ir runāt par tām lietām, un nu, jau, un tā, nu, jā, mēs pavadam laiku, ja ir vajadzība, mēs pavadam laiku, un mazbērni brauc pie viņiem, un otrādāk, un viss. Vēl es lasīju to, ka tev ir bijusi plājas laulībā pēc 12 laulībā gadiem, kas baigi ilgais laiks īstenībā, es tik ilgi neesmu noturējies nekad. Un man ir jautājums. Pēc 12 gadiem? Jā, cik mums bija, kaut mums bija tā plājas pēc 9, pēc 10? Mums tagad ir plājas. Nu, bet tāpēc man ir jautājums, par to vajag runāt, vai to var, jo es, teiksim, arī spēlējos daudz spēles, un ar večiem, viņi saka, tad ierauš Anģi. Tagad šķirties kredīts kopā, divāns, teļuks, visi šitie sīkie. Tagad šķirties dalīt. Oh! Jā, es labāk dzīvoju mīļā mieru labad. Es esmu medniekos iestājies, makšķerniekos iestājies. Es esmu prom, citi pat triatlonistiem kļūst, jo tur 6 stundas dienā jātrenējās. Lien, lai tā vecina nav jāredz. Tur ir daudz sekas, jā. Vai var salāpīt? Visu var salāpīt, kā es saku, visu var salabot. Es tā esmu pieredzi. Ne tikai lietas, bet arī attiecības, gan ar draugiem, gan sievu.
Nu, pēc, nu, man apkārt ļoti daudz šobrīd tādi 12 kaut kā baigi sakrīt, vai visi mēs kaut kā tā vienaudži, un ļoti daudz ir tādi, kuriem jau tūlīt būs 12 gadu laulībā, un tur divi bērni kā minimums, un, un visi, mēs tagad esam visi vienā bedrē, teiksim tā. Un, un... A kas īsti tā ir pa vainu? Remarks teica, ka sākumā ir patikšana, kas pārvēršās kaislē, kaisli yeah. pārvēršās mīlestībā, mīlestība pārvēršās pierdumā, kam seko riebums. Jā, yeah, nu tā tas arī ir. Jā. Es domāju, tur vienkārši jau ir nu, kaut kāds noilgums iestājies. Un, un ko darīt? Tev jau besī tādi visādi sīkumi, nu, un, un nerunāsim vēl, tur ja ir bijis nu, tā tik vētrēni kā man, un tad tur visādi pagātnes stāsti, kas ik pa laikam, it kā mēs nerunājam par pagātni, bet, bet joprojām kaut kur viņi uzpeldīs laiku tie vecie sūderī. Kas par pagātnes gājieniem? Tur visādi, mēs, kad iepazināmies, es tur braucu bezfilmā no Ventspils, tur no kluba, no konča, un nu, viņi visu laiku ir man ļoti atbalstījuši šajā te visā manā muzikālajā darbībā. Filmā no Ventspils. Protams, ka visi. Bet es nesen atradu, šur braucot, man atsūtīja čoms viens. Ir Twitteri izveidojusies Twitter grupa, kur ir pulcējis cilvēki, kas atkopjās pēc attiecībām ar māksliniekiem. Ja nu, es, es nezinu, es neesmu paskatījies, vai mans sieva ir tajā grupā vai nav. Es ceru, ka nē vēl. Mēs tikai mēģinām to situāciju izrulēt, nu es uzskatu, ka tas ir tavs kā vecākam arī, nu vispār kā cilvēkam, jo tas tomēr atstāja iespēju, ne jau tikai tas, ka tev tur kredīts, mašīna, māja, man to visu vispār nevajag šobrīd, tā kā es atstātu, ja es iet prom, es to atstātu sievai un bērniem. Bet tie bērni jau arī pēc tam ir pa vidu, un tad izveidojas jauna ģimene, un tad viņi tur mainās, un jaunais tēvs un jaunā mamma un viss šitas, un tu principā, nu pēc tam rodas nākamā trauma, tas tā pauze. Šo situāciju pazīstams, bet tur ir jābūt. Tam ir jābūt šķiršanai, jābūt pašam. Pašam pēdējiem lēmumam, manuprāt. Un tāpēc es esmu apņēmies to situāciju izrulēt, lai kalpot visiem kā piemēru un svināt dimanta kāzes un būt tas stūrakmeņš šeit visā. Jā. Nē, nu, protams, reizēm jau reizēm nevar. Nu, un tad arī slikti, jo tad bērns auga toksiskā vidē, nu, kur ir visu laiku strīdi, un es nezinu, kas ir labāk īstenībā. Tā kā es nepārmetu arī tiem, kas tieksim, nu beigās neuzvar to cīņu. Man liekas, es nezinu, kā ir tev, man ļoti interesanti. Man bija šķīries. Nē, nu, man ir tā, es esmu šķīries savu divu par bērniem, nu, esmu šķīries savu divu meitu māti. Visi Latvijas zina, Madara Kiviči sauc, un divā pusgadus mums bija visi normāli, viņi deva man bērnus, un tad viņi nokļuva jaunās attiecībās, kurās viņi izdomāja apmainīt tēti bērniem. Jā. Un sākās mākslīgi izlēšana no manis ar pagaidu aizsardzībām pret vardarbību, ar sociālo tīklu bloķēšanu bērniem, jā. Kas bija pilnīgs ārprāts. Un man izdevies vienu meitu atkarot, bet otra domā, ka es gribu ielikt viņu cietumā, māti cietumā, viņu bērnamā, kas ir pilnīgs ārprāts īstenībā, ar ko es sadzīvoju. Bet kas ir moments? Man fāteris pateica kādreiz vecais, ja sieviete ir 50% labi, 50% nevisai, tad nevajag šķirties. Jā, bet ja tomēr lielāko daļu laika tu jūties ar viņu slikti un tu jau sāc baudīt pilnīgi visu laiku, ko tu var pavadīt viens, kad tu nāc mājās un domā, a mošu izmest līkumu tur caur bodi, iet kaut kādā tur depo, pastīties, kas tur ir, vai nu izies šo kaut kādu, ka tu negribās nākt mājās, tad vecais tomēr dzīvi vien. Jā, un tā kā tas tāds... Dzīvi ir vien, jā. Bet nu jā, tas arī, kā tu saki, nu, ir baigais uzdevums arī izšķirties normāli. Tā kā, nu tu nevar izšķirties uz tā, ka jūs paliekat ienaidnieki. Klausies, Ricīt, paldies tev par kolosālu sarunu. Izrunāju visu, ko gribēji. Dāvinā no Alklet mazumtirdzniecības veikala tīklu, kurš ir labākais alkohola tirgotājs Latvijā. Champagne, Voodoo, Nice, Tradition, no etiķeti, jo vienliecina, ka no sūts. Jā. Jā. Ja tomēr kādreiz ar sievu... kaut kādā siltā augusta Dimant vakarā. Dimant kāzās. Es atskatāju, rudzu druva, riet saule. Jā, un tā. Nē, sievai patīk. Jā. Sievi ir ieguvēja tikai no šī, ka es nedzeru. Vienmēr es braucu no končiem un zinu, ka es pats tā kā nē, nu tajā laikā, ka es vispār nedzeru. Un tad man vienmēr, bet paņem šo pudelīti līdzi. Un es ierodos vienmēr mājās pudelīti. Krūti. Jā. Sievai labs vīns, labs šampis. Jā. Nu, paldies. Mīļie draugšiem pie mums pieticīgajā programmā bija mūzikas dziedātājs, mūzikas teksta autors Miks Dukurs šērojiet. Laikojiet, tas galvenais komentējiet, jo tieši komentāri vedu algoritmu, kas liek mūsu radījumu skrīties tiem, kas varbūt to nemaz negribēja, ja, bet pēc tam uzreiz gribējas. Rūpības, apsaukāšanos dzesīsim pāri, atstāsim šeit visu pagarām. Atā! Paldies! Mūsu atbalsta Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma.
Pirms noslēdz līgumu apmeklē www.lkpp.lv. Pievieno jebkura kreditora vai salīdzināšanas platformas piedāvājumu līdz 15 000 eiro. Un tev apstiprinās vēl zemāku procentu likmi. LKPP, tā ir zemāka procentu garantija. Patenta reģistrācijas numurs M78207. Piedāvājums tikai sanieciskās darbības veicējiem. No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču.